Žana, skatos, tev šodien ir ļoti liela komanda. Izskatās, ka tev būs pamatīgi atlase jāveic. Tas gan, jā, 17 cilvēki šodien atnākuši. 10 tikai varēs komandā tikt, tā kā būs man grūts lēmums, diemžēl jāpieņem un nepatīkams šis ir vienmēr tomēr. Es domāju, ka visi ir atnākuši, visi gribēs spēlēt, bet nu, mēģināsim pa nedēļu vismaz izspēlēties, lai varbūt arī tie, kas netiks, lai vismaz kaut kādu paspēlēt dabu, jā. Kādi būs tie kritēriji, pēc kuriem tu izvēlēsies savu komandu? Nu, noteikti apspriedīšos vēl ar pasniedzēju, jo viņi tomēr šos džekus labāk pazīst. Un tā, nu, došu dažādas vingrinājumus un skatīsimies, kā izskatās. Un, ja būs daudz līdzvērtīgu džeku, tad varbūt, nezinu, būs kaut kāds konkursiņš jāuztais, nezinu, metienu vai varbūt sacensības, lai vismaz kaut cik godīgā ceļā to noteikti, nevis tikai mans kaut kāds subjektīvais viedoklis. Jā. Un kurš uzvarēs? Pagaidām negribu spriest, bet šogad izskatās mana komanda daudz spēcīgāka. Pagājušajā gadā man mazāk bija no kā izvēlēties un arī basketbolisti nebija, tad šogad man rekord 4 basketbolisti ir, bet nu tikai 2 var pieteikt komandā, tā kā man pat ir iespēja izvēlēties, jā. Kurā klasē tu mācies? 8. Vai pagājušajā gadā arī piedalījies, jo no 7. Klases tur piedalījies? Nepiedalījos pagājušajā gadā. Un kāpēc? Es nezinu, bija lielāki, kas spēlē un labāki, kas spēlē un tad paņēmu tos. Saki, lūdzu, vai tu ar basketbolu nodarbojies? Es nenodarbojos. Kāds cits sporta veids var? Jā, es nodarbojos ar frīzbiju un seju stieņiem. Nu, frīzbijas ir diezgan līdzīgs basketbolam, vai tā ir? Ir diezgan līdzīgs, jā, bet ir grūti pierast, kā sēdz basketbolā un kā frīzbijā. Liela starpība ir. Kā tev izskatās komanda šogad spēcīgi? Jūs varētu cīnīties par čempionu titulu? Es domāju, ka jā, ka mēs varētu uzvarēt. Gada ir šajā pasākumā, vai tu esi apsvērs domu, ka kādreiz nākotnē tu varētu būt bērnu treneris basketbolā? Man prasīt jautājumu pirms 5 gadiem, es teiktu kategoriski nē, un tagad es saku nē, vēl nē, es pat tā domu neesmu domājis. Treneru darbs ir ļoti grūts, atbildīgs, stresains, un nu, es vēl neesmu tam gatavs, nē. Man patīk. Tā, ne ikdienā nodarboties, bet šeit tad šajā projektā. Jā, tā par retam ļoti no liela prieku. Es redzu, ka īstenībā tu esi ļoti stingrs un prasīgs, vai arī šodien tu nostādīji visus uz līnijas, apsēdināji, pateici, kā būs, vai tu esi tikpat prasīgs arī pret citiem komandas biedriem arī ikdienā un gribas bišķi saprast, kā ir? Prasīgs. Protams, trenim jābūt prasīgam, arī es esmu prasīgs pret sevi, varētu teikt, arī pret komandas biedriem, jo tāda dzīve, viena liela disciplīna. Pagājušo gadu tu aizved 6. vidusskolas čempionu titulu, patiesībā tu ļoti spildi parādīji to, ka jūs vinējāt ar diezgan lielām emocijām. Kā būs šogad vai līdzīgi, vai tomēr tu redzi potenciāli, ka šeit ir arī meistarība? Šeit ir noteikti šobrīd ļoti liela kvantitāte līdzinot ar 6. vidusskolu un ļoti daudz džeku ir atnākuši. Vai mēs vinnēsim, vai mēs nevinnēsim, tas ir tāds grūts jautājums. Man pirms ir jāiepazīst, pirms ir jāiegomē katru vārds, ar to mēs sāksim šodien. Un tad es skatīšos uz viņu meistarību, pirms iemācīšos, kā viņu sauc, un tad es skatīšos, kā viņš spēlē. Un nu, redzēs, nu jā, mēs iesim ar sirdi vairāk nekā ar meistarību, tas ir skaidrs. Un kas notiek jūsu ģērbtuvēs šobrīd? Jūs apspriežat, liekat jau kādas likmes varbūt? Jā, tur notiek tāda nopietna salīdzināšana, tāda mērīšanās, ja tāda drīkst teikt. Un katrs kaut ko saka, jau kaut pirmie kuriozi bijuši. Nē, ir interesanti šis. Es atceros pagājušajā gadā šis projekts ļoti patika, un es esmu pilnīgi pārliecināts, ka šis projekts izdosies šogad un būs vēl labāk. Tā kā jā. Šis ir tavs otrais gads jau šajā pasākumā? Jā. Nu, kā pagājušo gadu patika? Bija ļoti interesants pasākums, bet, diemžēl, mums ne īpaši labi veicās mūsu komandai. Palikām pirmspēdējie un ceram, ka šogad būs labāk. Pagājušo gadu tev treneri bija kas? Māris Gulbs un Masīrs. Un saka, lūdzu, šogad kā ir ar treneriem? Es domāju, ka katrs treneris došiem kaut ko savu iemācīs. Un tā jau redzēsim, kā būs. Nu, kā komanda šogad izskatās, skatos, ka jums diezgan daudz šeit trenējās. Jā, mums ir ļoti daudz basketbolistu.
arī es daudz tie, kas neiet basketbolā, bet spēlē labi. Nu, cerēsim šo to labāko. Tu pats nodarbojies ar basketu? Jā. Bet ir, man liekas, arī kāds cits sporta veids, ar ko tu nodarbojies? Kādreiz ar futbolu nodarbojos, un tas arī viss. Nu, kā tev kopumā patīk šis pasākums? Vai jūs visi esat apmierināti un gaidījāt? Es domāju, ka mēs visi gaidījām to ļoti. Un es ceru, ka būs interesanti šogad.